Es varu vērsties pie mūsu vēl vienas viešņas, pie Maijas. Nu, par šādām antisistēmiskām akcijām tu varbūt pat mazāk, nu, teksim, nu, mazāk domājot, teksim, par Vāciju vai Krieviju, paskatamies varbūt uz kultūru, ko esmu pārliecināta, ka absolūtais vairākums no mums absolūti nepazīst. Vienlaikus nu, tā viena filma, kas ir par iegānstu šai diskusijai, IVV nekad... Tiksim, nekad neatvainojies, kā reizi ir bijusi par Ķīnu. Kā tev šķiet, vai ir kaut kāda kultūra specifika, kāpēc ļaudis nu, tiksim, cepās par vienām lietām Latvijā, par citām Vācijā, par vēl kaut kādām Krievijā, un varbūt Ķīnā tas vispār tas konteksts ir absolūti kaut kāds savādāks? Jā, nu specifika noteikti ir. Nu jā, es runāšu tieši par to lietu, kas mūs ļoti, principā, neaizskar. Tas ir par Ķīnu, jo mēs necepamies par Ķīnu. Es vispirms gribu sākt īstenībā ar jautājumu, ko Iveta pagājušreiz uzdeva un šoreiz neuzdeva. Cik no jums ir redzējuši filmu IVV? Oh, lieliski. Un cik no jums varbūt zina, kas ir IVV vai dzirdējuši? Aptundīcīgi. Nu jā, es mazliet ieskicēšu. IVV šobrīd ir droši vien vietnos vislabāk pazīstamais ķīniešu mākslinieks. Arī disidents. Un ko tas nozīmē par tiem rietumiem? Tas nozīmē to, ka viņa darbi tiek pasūtīti rietumos, viņa darbi tiek izstādīti rietumos, un rietumi arī maksā par viņu darbiem. Tas, protams, nenozīmē, ka Ķīnā viņu neviens nepazīst. Viņš ir pietiekami labi pazīstams Ķīnā. Lūk. Bet runājot par Ķīnu, runāt var daudz un apskatīt no visdažādākajiem diskursiem un aspektiem. Es neapspīšu. Es runāju par daudz, tad lūdzu pasaki. Nu tā. Bet es gribētu runāt par tradīciju, vispirms par tradīciju, jo tas Ķīnas tieši kontekstā ir ļoti svarīgi. Jo Ķīnā tradīcija ir, nu, es šeit teikšu tradīciju tikai ar lielo T. Tā ir ļoti svarīga, ļoti būtiska. Jo Ķīnā ir šī te, nu, aptuveni 5000 gadus senā civilizācija, kas ir nepārtraukta. Nekur citur pasaulē mēs nevaram, nu, par nevienu citu vietu pasaulē mēs nevaram apgalvot to pašu. Un tas ir šis te būtiskais. Viņi paši sevi skata kā vissenāko tradīciju, kā valsti ar vissenāko vēsturi. Un šī te vēsturiskā pēctecība Ķīnas kontekstā ir ārkārtīgi svarīga. Un tādī brīdī, kad mēs mēģinam interpretēt Ķīnu no sava viedokļa, no savas tradīcijas viedokļa, nu, mēs ļoti bieži vienkārši nezinām šo te Ķīnas kontekstu. Un līdz ar to mēs ļoti bieži varam kļūdīties. Un filma vispār ir laba, man patika. Manuprāt, tā ir laba, kaut arī tā ir amerikāna filmas par nācu ar tādām lielām nu, aizdomām, jo amerikāņu skatījums uz Ķīnu mēdz būt ļoti amerikānisks. Un, bet šī filma man īstenībā lika paraudzīties arī uz IVV drusciņ citādāk. Es viņu raksturotu kā domājošu patriotu, kas ir, manuprāt, ļoti augsts vērtējums. Un Ķīnā, tātad mums ir šī te tradīcija no vienas puses, nu es neiedziļināšos tagad, bet nu tā vēsturiskā pēctecība. Un viena lieta, kas ir ļoti svarīga Ķīnas kontekstā, ir tā, ka šobrīd Ķīnā ir nu tā salīdzinoši vislielākā brīvība. Ķīnā vienmēr ir bijusi cenzūra, vienmēr ir bijusi nu, kontrole. Ķīna nav... Nu, Ķīnas valsts izveidošanās princips ir atšķirīgs no rietumu principiem. Ja mums šeit kopš 19. Gadsimta dominē nacionālas valsts ideja, Ķīna nav nacionāla valsts, nekad nav bijusi nacionāla valsts. Kaut arī rietumiem viņi to tā var pasniegt, nu, runājot par haņu tautību, kas ir 92% no visiem iedzīvotājiem, bet šī tautības definīcija ir radīta aptuveni pagājušā gadsimta 50. Gados, un līdz ar to tas nav saistīts ar kādiem etnosiem. Un kas ir pamats, uz kā ir veidojusies Ķīnas valsts? Šis pamats ir vienota ideoloģija, vienota tradīcija, vienota domāšanas tradīcija, kas ir konfucianisms, tas ir daoisms, tas ir budisms. Trīs tādi pamata tradīcijas mums ir, kas veido tādu ļoti interesantu miksli.
Lūk, un tagad es vairāk pievērsīšos tajā pretošanās tēmā vai huligānismu tēmai. Šajā kontekstā no šāda viedokļa raugoties ir iespējams apskatīt divus huligānismu veidus, jā, teiksim. Viens ir tāds, kurš ietilps tradīcijā, iederas tradīcijā, un tāds Ķīnā ir bijis vienmēr, par spīti tam, ka tur vienmēr ir bijis kontrola, tur vienmēr ir bijis cenzūra, tur vienmēr ir bijuši neatkarīgi viedokļi, tur vienmēr ir bijuši šie te huligāni. Un viņi ir izveiduši savu tradīciju, kādā veidā tu valdībai vai jebkam tu vari pateikt, ko tu īstenībā domā, kādā veidā, lai šī valdība neapkārņotos. Un otrs ir ārpus tradīcijas. Nu, ārpus tradīcijas tas varētu būt tā, ka, nu, teiksim, tā kā, es teiktu, kā ir veiveikti. Viņš zinām mērā, viņš atrodas gan tradīcijas, ietvaros gan ārpus tradīcijas. Tik to bišku pārtrauk. Kas ir tas veids, kādā tu vari pateikt Ķīnas valdībai vai vadītājiem, ko tu domā tradīcijas ietvaros? Jā, tas ir ļoti asprātīgs veids, manuprāt. Un tas tiešām, nu, ir ļoti izsaņots nāk no seniem laikiem. Ja, piemēram, nu, agrāk bija dzejnieki, kuri rakstīja, viņiem bija, teiksim, cenzūra, viņiem bija uzrakstīt, ko viņi grib uzrakstīt, un tad viņi vienkārši vienu zīmi, ķīnzīmi, aizvietoja ar citu, kas vai nu izrunas ziņā bija līdzīga tam, ko viņi grib pateikt, vai nu, nu kaut kāda tur tā simbolika, kas ir ietverta zīmē, ja, ir līdzīga. Šobrīd tas pats notiek internetā. Tas notiek ķīniešu Twitterī, kas saucās Weibo, un tas ir ļoti, tā ir vispār ļoti ārkārtīgi interesanta platforma, jo 140 zīmes ķīniešu valodā tas ir ļoti daudz. Es varu pateikt, ļoti daudz. Un Ķīnas internets, kā mēs droši vien visi esam dziedējuši, tiek cenzēts, un tāds tiešām ir. Un cenzēts tas tiek ne tikai tā, ka jūs nevarat tur piekļūt atsevišķām lapām, ja vien jūs nelietot proxy servers, ko, nu, visi, kas vēlas lietot, tas ir maksas. Vai arī tiek cenzēts noteikti, piemēram, jūs nevarat meklētāju kaut ko ierakstīt, vai jūs nevarat kaut ko, teiksim, tajā Weibo lapā, jūs nevarat kaut ko konkrētu nopublicēt. Un tas dažreiz ir tā diezgan smieklīgi, jo tur, es nezinu, vai tagad arī tas tā ir, bet tur bija viens brīdis, kad nevarēja pieminēt vārdā, nu, dažas valsts vadītājs, ieskaitot Hu Jintao, kas bija viņiem, nu, tas galvenais vadītājs, un tur vēl dažas. Un ko viņi izdara, viņi vienkārši iedod niku tam cilvēkam, un visi zina, ka tur, nu, ka šis konkrētais apzīmējums nozīmē valsts vadītāju, un to zina arī valsts vadītāji, un visi, kam to vajadzētu cenzēt, bet viņi to necenzē. Un tad savukārt tas interesantais ir tajā, ka, nu, ir atsevišķi, teiksim, ir tas, nu, ka ir aizliegts ievietot kaut ko konkrētu internetā ierakstīt, bet tai pašā laikā, ja meklētājā ieraksti, nu, tur kaut kā, nu, tā kā meklēt interneta valodu, teiksim, tos izteicienus, tad parādās atsevišķis labs, kurās tas viss ir uzrakstīts, šis nozīmē to, šis nozīmē to, šis nozīmē to. Nu, tas, nu, tāda ir tā tradīcija, kas, nu, reāli viņa ir tāda. Bet viņa tiek tolerēta Ķīnā. Protams, jā, absolūti, viņa visiem viņa patīk. Tas ir atsevišķis. Arī valdība ir. Nu, kā, bet valdība par to neliekas nezīmes, jo viņa gribētu viņu par to likt uz zīmes. Ok, labi, un kas ir tā netradīcijas pretestība? Nu, kas neietilps, neievietojas tradīcijā, es domāju, tas ir lielā mērā tā rietuma ietekme. Teiksim, tādas lietas, kas nāk, nu, piemēram, tā AIVV filmas kontekstā man likās drusiņ, īstenībā muļķīgi, bet, nu, tas kadrs, kur viņš taisa, nu, tā kā kaut kādu savu politisko akciju, ka viņš rāda rupju žestos aizliegtās pilsētas un Mao ģimetnes fona, nu, tas, es gribētu šeit pieminēt brīvības piemineklu, ja? Ja mēs nofotografētu, uztaisītu fotografiju, kurā redzam, teiksim, mūsu roka, kas rāda rupju žestu un tālāk fonē brīvības piemineklu, es nedomāju, ka tas būtu kaut kas tāds šausmīgs, nu, mums, bet varbūt kādam tas būtu kaut kas šausmīgs, nu, man personīgi nebūtu. Un es neredzu, ka, teiksim, tas kaut kā, ka to uztvertu kā kaut kādu, nu, es nezinu, šausmīgu protestu vai kaut kā tā, un es domāju, ka arī Ķīnā to tā īsti neuztver, jo tur ir tas punkts, ka šos te, nu, teiksim, akcijas, kas ir ārpus tradīcijas Ķīnā, viņas līdz tiem ķīniešiem pašiem īsti nenonāk. Tas nav viņiem aktuāli. Tas vairāk ir vērsts uz rietumiem, tā ir tāda spēle uz popularitāti. Ja, jo, teiksim, tam AIVV, nu, objektīvi, viņam ir svarīgi būt populāram rietumos. Kāpēc viņam ir svarīgi būt populāram rietumos? Nu, sākot ar materiāliem apsvērumiem, un beidzot ar to, ka šādi viņš brīnišķīgi var koķetēt ar Ķīnas valdību, ar rietumiem, ar visām tās valdībām. Bet kā tev šķiet tā cena, ko viņš maksā? Teiksim, viņš diezgan ilgi bija ieslodzīt Ķīnā. Nav pietiekama, lai, teiksim, radītu cieņu pret, nu, teiksim, motivāciju? Es īsti nezinu par tām detaļām.
Un tā, es domāju, ka tas ir interesanti, jo redzi, viņš bija tur, nu, teiksim, arī filmā mēs redzējām, viņš tur bija kopā ar citiem cilvēkiem, tos citus cilvēkus nearestēja, viņi darīja tieši to pašu, viņus nearestēja, kāpēc. Es domāju, ka tas viņa arest nu, nebija īsti saistīts ar šo konkrēto protesta akciju. Tas iespējams bija saistīts ar kaut ko citu, bet es nezinu, jo tas vienmēr ar Ķīnu ir tā, ka tur vienmēr ir tik daudz, nu, tādu visādu punktu, nu. Bet es domāju tieši par to, kāpēc tad tos citus nearestēja, jā. Iespējams, ka citi nebija viedokļu līderi un arestē daudzus, tu dot lielāku pamatu pārmetumam, tad arestē tikai vienu, kurš ir viedokļu līderis, tu iebiedē pārējus un mazinu pārmetumu saki, ka tā ir vienkārši privāts gadījums, tad nav kaut kas tam. Tas iespējams bija viens par vienu iemeslu. Tad, ko tiešām, tad mēs atgriežamies atpakaļ pie Armanda un Ilariona, mēs esam dzirdējuši to stāstu par Ķīnu un tas jautājums, kas man jums ir. Ir par šo kultūru specifiku arī to aspektu, ko pieminēja Ilarions par Vāciju. Vai nav tā, ka, teiksim, protesti dažādos režīmos, nu, teiksim, no, kaut vai no Latvijas vai, teiksim, no Rietumu puses, tiek dažādi vērtēti atkarībā no tā riska pakāpes, ko tam disidentam, ar ko tam disidentam ir jāsastopās attiecīgā režīma kontekstā. Un varbūt tas, kas notiek Ķīnā attiecībā uz cilvēkiem, kas mēģina cīnīties pret režīmu, izsauc lielākas simpātijas nekā Vācijā. Tas, kas notiek Krievijā, nu, teiksim, disidentisms izsauc lielākas simpātijas nekā Latvijā. Vai kāds no jums, teiksim, būtu gatavs, ja jūs zinat, nu, teiksim, aptuveni kādu, nu, nesevišķu demokrātisku valsti, nu, teiksim, vai tā ir Ķīna, vai tā ir Krievija, nu, teiksim, ar līdzīgām akcijām, kā jūs darbojaties Latvijā, darboties arī tur, tajos apstākļos, tajā sistēmā? Vai arī, nu, teiksim, tā režīma? Vai tas, kā jums šķiet, vai tas prasa kaut kādu lielāku drosmi darboties šādos autoritāra režīma apstākļos? Tu darīti, teiksim, taisīt tādus piketus? Es domāju, ja es būtu piedzimis citā valstī, kurā ir tādas sistēmiskas problēmas, nu, es, nu, droši vien raksturs jau būtu tieši tāds pats un arī iet un cīnīties. Bet ja tu, teiksim, Latvijā vai tajā citā valstī zinātu, ka par to, ko tu dari, tev principā draudinājas administratīvais sods, bet reāli nonākšana cietumā? Ļoti, ļoti grūto ir iztāvoties, ka es tādu piedzimis kaut ko citur un jārīko. Citācijas, bet, nu, es domāju, gan jau ka darīt, ja mērķis, nu, attaisnot līdzekļus un, ja varētu iegūt kaut kādu sabiedrības uzmanību tai problēmai, tad, droši vien, tas būtu tā vērts. Ja es varu piebilst, es domāju, ka tam nav nekāds sakars ar to, kāds sekas tam ir visam, bet gan ar to, kāda, cik spēcīgs ir tas vēstījums. Tāpēc, ka, nu, kā mēs zinām, no padomu laikiem daudz cilvēku aizbrauc uz Sibīriju un tur nomir pilnīgi bez nekāda vai ar ārkārtīgi mazu iemeslu. Un nevienam tas nerūpēja, tāpēc, ka neviens nebija dzirdējis viņu vēstījumu. Savukārt, kaut kādi atsevišķi skaļāki vēstījumi, nu, tie bija dzirdami, pat neatkarīgi no tā, kāds tam bija sekas. Ilarām, teiksim, atviešoties arī pie pusī rajot pie reizes, vai tev, nu, teiksim, es nezinu, nerodās kaut kāda cieņa pret tām meitenēm tieši tā konkrētā režīma kontekstā, ka rīkojot šādas akcijas, nu, tu diezgan droši zini, ka tevi ne tikai tev draudēs tie 2-3 gadi, bet tevi reāli arī iesēdinās. Nē, man nerodas cieņa pret viņu, un es paskaidrošu, kāpēc jūs minējat šeit mērķus un cilvijas riecetot. Līdzekļi. Man ļoti tuva Gandi mācība, kurš viņš īpaši akcentē, ka mērķis un līdzeklis nav atraujums viens no otram, un ar līdzekļi var kompromitēt mērķi. Manuprāt, tas ir tas, ko šis meitenes tur izdarīja. Viņi kompromitē jēgu ar neadekvātu līdzekļi, un līdz ar to, pat, nu, kaut vai vajadzētu būt, ka man radītu cieņa, ka man būtu cieņa pret viņu, man nav cieņas. Es domāju, ka tas ir par daudz, un atgriežoties pie Gendi, piemēram, viņš bija padomju laikos, viņš sākumā nebija cienīts padomju valstī, jo viņš bija uzskatīts par buržuāzu, jo viņš kritizēja padomju savienību. Un kritizēja tieši par, no vienas puses viņš cienīja, viņš teica, ka tā ir nabadznieku
valstība, vienīga ekskluzīva pasaule nav nekur tāda uztaisīta, bet ar mērķiem, ar kuriem tā ir panakta, viņi bija nepieņemami tā. Un, tika, un viņu sāka cienīt padomju valsti tikai pēc tam, kad otra pasaules kara sakuma viņš uzrakstīja kādam, es nezinu, man liekas to angļiem, ka vai tiešām neviens neapvienos ar PSRS, lai astāvētu, jo kā tā, tad zaudēs tā nu, valstība, kura ir vērtība. Un, nu, Līdzekļi un mērķis ir savienojumi, man nav cieņas pret viņu. Bet redzi, Ilarijā un daudziem nav cieņas varbūt pret tevi, jo viņi varbūt. Uzskata, ka tas referendums, kas tika rošanās varbūt. Par divām valsts valodām, aizskar viņu dziļākās vērtības. Jā, un es, un es nepretendēju uz viņu cieņu, es pretendēju uz saprašanas. Ā, bet par pusi ir aiet, tu viņas saproti, bet viņas necieni. Jā, es varu, es sapratu, ka viņam bija pamats, ir pamats, par ko kritizēt valsti. Bet viņi ir izvēlējuši nepareizu metodu, un par to es viņu kriz... par to es viņus necinu. Jā, tā. Lūdzu skaļāk. Kāds varētu būt jūsuprāt, teiksim, tas veids, lai, teiksim, nekompromitētu, nu, nu kā, teiksim, jūs rīkotos, lai, lai tas, nu, pievērš sabiedrības uzmanību, bet lai... tas nenonāk pretinās ar riku likumu vai kaut kā. Piemēram, Ilarijā, tu zini, var, iedomāsimies to situāciju. Tu zini, ka 80%, nu, pieņemsim hipotētiski, Latvijas sabiedrību aizvainotu kāda tava akcija, bet tu esi pārliecināts, ka tā akcija ir svarīga. Ko tu darītu šādā situācijā? Es meklētu līdzekli, kā to darītu, lai piesaistītu uzmanību, lai paceltu problēmu, bet tomēr Nu, neizvainot, neizvainot vairāk nekā vajadzīgs. Un, manuprāt, akcija, ko uztaisījuši pusi raļa, bija vairāk nekā vajadzīgs. Tas, tas ir mans pārmetums viņiem. Un viņu iepriekšējās akcijas man rada šaubas par to, par viņu intelektuālo potenciālu. Vai viņi tiešām to darīja, lai paceltu problēmu, vai viņi to darīja arī izklaides pēc. Jo, nu, man, man tur ir šaubas. Un... Tā, divi cilvēki. Un vēl es, sapratu, vēl es vēl to kā, man grūti komentēt vispār par to, kas man bieži jautā, ka, kāds ir jūs uzskats par to, kas notiek Krievijai vai vēl kaut kur? A, teiks kam, vai mums nav par ko runāt šeit? Latvijā. Jā. Un, manuprāt, nu, ir tāds princips, ka ļaunums ir šeit un tagad. Un jācīnas pret to, pret ko tu vari cīnīties. Nevis pret, pret kaut ko iluzoru. Nu, varam cīnīties par... Likuma pārkapumiem, cilvēktiesu pārkapumiem Afrikā, varam, bet vai mēs tiešām varam ietekmēt situāciju? Ne, nevaram. Tur ir savi cīnītāji. Ok, labi, tad Olga, tad Rozmanot kungs. Man ir tikai mazs aicinājums, varbūt mēģinājums ienes diskusijā vēl vienu aspektu, kurš ir tā parādās, bet viņš nav tā kā noformulēts. Estētiskais moments, tā sakot. Man šķiet, ka bieži vien, jo mēs to neverbalizējam, bet tas, kas nosaka vienas akcijas veiksmi un cieņu pret to, ir nevis šis paredzamais sods, tas konteksts, kādā tas notiek, vai iemesls, bet gan šī vēstījuma, un ne tikai arī vēstījuma saturs, ja mēs varam viņu kaut kā to analītiski atšķirt to formus, bet tas estētiskais izpildījums kvalitāte. Un tas ir tas, kas bieži vien arī šī aspekta, man liekas, Latvijā pietrūkst, lai mums būtu tādas akcijas, kas, nu teiksim, mums bija brīnišķīgi tā falva nešana pie brīvības pieminekļa pēc satura, bet tas falvas izskatījās tik nesmuks. Viens nepamanīja. Nu, tas, teiksim, netika iznests līdz galam. Nu, Mēs pie šiem jautājumiem noteikti atgriezīsimies par mākslinieces krāšņām, protestu demonstrācijām. Paldies par šo akcentu. Jā, jūs vēlaties. Jā, nu, man liekas, ka pirmām kārtām vajadzētu tā mazliet precīzāk noteikt, par ko mēs runājam, jo brīžiem mēs jaucam disidentismu ar intelektuālo huligānismu, ja, kas, manuprāt, ir atšķirīgs lietas, ja, var būt saistīts, ja, bet tomēr atšķirīgs. Bet kas attiecās uz to protestu, es gribu atsaukties uz otru filmu, tas ir Zaftra. Un ja mēs gribam par šo apgrupu vai nā, nu, man liekas, man tur nāks prāta par šī filmas nostīt, ir elegants protests. Un ir negaunīgs protests. Es atvainoju, tad, kad es sākumā skatījos, ka zog veikalā produkcijā, čurā pie svešās mašīnas, ja, un tā eleganti lēkā no vienas mašīnas uz otru, man simpātijas neradās. Ja. Bet, kad es ieraudzu locekli,
paceltu, ja? Tu kāds, manuprāt, tur pretī kaut kāds karaspēks štāps, ja? Saprotiet, tas ir eleganti. Tu nevienu neesi aiztīt, bet tu esi parādījis savu attieksmi. Un to ir jāprot. Un tur, man liekas, ļoti labi filmā parādās, man liekas, tas tā nav akcentēts, ka, principā, viņi pāriet, nu cik nu tur, protams, tās pārdomas bija parādījis. Manuprāt, tur ir tā sals, un šajā ziņā es arī varētu teikt, tas, zinām, arī atbild uz jautājumu. Ja? Ja es varu izdarīt kaut ko, parādot savu attieksmi, un tā ir pašā laikā, neapskādējot cita mantu vai neriskējot ar to, ka es izraisīšu. Ja, kaut arī, protams, tā lieta nav tik vienkārši arī tie jautājumi Milerionam mums to pašu norāda. Ja. Manuprāt, tas ir, kādreiz viņa pašās beigās, kad paceļās tilts, nu, eleganti. Nu, cer, kur nos, un tas arī tika atzīts, man liekas, par vieno spiltākiem mākslinieckiem pasākumiem, ja, kurā tur gadā, kad tas bija. Ja. Un tas arī bija visiem sapratams. Attieksme bija visiem sapratama. Jo, piemēram, tas akcija baznīca, viņa nebija visiem sapratama. Bet par to paceltu tiltu, то es piekrītu kaut vai es, nu, man ir cita attieksme pret pret varu Krievijā, bet es piekrītu tam, ka tas ir pieņemams un tas bija tāds viennozīmīgs vēstījums. Un vēl es vēlējos teikt, ka man liekas nepareizi lietot to veselīgs huliganisms, vispār vārds huliganisms, tā ir, nu, tas ir likuma pārkāpums. Tīra veida vairāk sadzīviska nozīme. Pārējāk, manuprāt, būtu teikt pilsoniska nepakļaušanas, ko, kam aicināja arī Gandhi, ka, ja pārkāp likumu, bet ar skaidru vēstījumu, kāpēc. Kad Gandhi, piemēram, dedzināja personas apliecības Dienvidu Afrikā, tad viņš uzreiz pateica, kāpēc viņš to dara, un visam bija skaidrs, kāpēc viņš to dara. Tas bija noteikti likuma pārkāpums, bet viņš, nu, neizvainoja... Jā, nu huligānismus galvā ir kaut kas atdzīvis, mums šiek vairāk juristiem, cilvēkiem ir jurista izglītība, bet, nu, teiksim, tā remārka ir pieņemta, bet tā jums ir vēl kaut kas sakāms, es vienkārši, mēs par mākslinieckumu dūtās pārējām. Man tas komentārs jautājums ir tāds, mēs ļoti daudz runājam par ārzemē, un, man liekas, Latvija arī ir diezgan, nu, tā kā ir piemēri, par ko runāt, un, kā varbūt vairāk arī no publiski gribētu dzirdēt to, kas Latvijā ir bijis, un kas ir licies paši tādā, Ļoti labs ierosinājums. Vai ir kaut kādas vēl spilgtas akcijas, ko jūs atceraties un ko būtu vērts pieminēt, un kuras nav organizējis ne Armands, ne Ilerions? Bija, man liekas, kas vizuāli speciālākā bija zemnieku protestos, bija tā beigtā zirga galva zārka aiznesšana ar asiņu, kas, nu, tas pirmais impakts bija. Bet man mīļākā ir īstenībā pirms daudziem gadiem Rīgā parādījās krievu alfabēta burtiem uzrakstīts pasmaidi. Un viņš bija stencils, kas sapūst uz sienām, un viņš bija tik šausmīgi vienkārši, un tik tas, ka tanī brīdī tur bija, man bija vienalga, vai šī valstī runājam latviski vai krieviski, bet galvenais ir, ka mēs smaidam un kopā. Nu, es ir, ka viņam viņš bija tik ļoti ātrs un iedarbīgs. Tas bija tāds, kas man ir palicis. Bet runā arī ir par efektivitāti. Cik efektīvs tas bija? Tas bija, jā, it kā pozitīvs, bet par runa, jebkura protesta akcija, vai huliganista, veselīga pilsoniska huliganisma akcija, akcija ir konkrēts mērķis panākt tādu rezultātu. Kāds rezultāts bija tur? Piemēram, referendumā es izvietoju na vakzāli stācijā, izvietoju plakatus, kur bija rakstīts mama, kuras, piemēram, ir alfabēta, gan kirilica, gan latviņa alfabēta, ir tas pats. Uzrakstīt tur Janis, tam Paška, Ivan, Maris, tāda gada izlaidums. Un bija jauktas burtas, bet daži cilvēki vienkārši nesapratīja to. Par godu viņam. Tā ir par to, nu, runa par to pasmaidī. Pozitīva, bet kāds vēstījums? Nu, par to, protams, jādomā.